Tā es tikai tā prosti atnāku. Tā ir profesionāli. Pēdējā mirkli. Trenējās. Prasa. Trīs reizes. Trīs gadiem atnāku noskrien. Aleks Šupītis pasākumi festivāla dzīves kuldīgā laikā vairs komentārus neprasa. To zina arī viens svētku apmeklētājs, tāpēc jau laikus ieņem vietu vai nu upītes krastos uz kafejnīcu terasēm vai ir pie nama logiem. Un ko redzēt ir, jo katru reizi ir drosminieki, kas piedalās ekstrēmajā Aleks Šupītis skrējienā. Uzvar ātrākais, tāpēc dalībnieki skrien uz nebēdu un šķiet, ka aptuvena kilometru garā distance, kas ved pa maz pāredzamo, bet akmeņaino upes gultni, daudziem jau ir tik pazīstama, ka netraucē uzvarēt gadu no gada. No 13 puišiem ātrākais atkal bija kuldīdznieks Endijs Blūms. Pēdējos trīs gads vinnē. Un jābūt izturīgam, jo tu vari sērtā uzspriet ātrāk. Bet tas, tu pēc tam vairs nevari paspriet. Tu jāsabalansē spēki un distanci. Te jau var sanākt arī uzvarēt pēc būtības. Nu, bet kā ar tiem akmeņiem un slidens taču ir? Un... Nē! Patiesībā, ja tev labs līdzsvars balans, normāls ir traki. Bet tu trenējies ikdienā kaut kur? Nu, jā, skrien un brauc ar riteni. Es nevarēju pārpat, es grītī mēģinu elpot. Prasmēm izskriet Aleks Šupīti ļāvās arī deviņas dāmas. Es pirmo reizi tam piedalos. Man draugu pārlaicināja, ka vajadzētu izdarīt pēc arī piekļu. Skrējēji skaits vīriem ir tāds diezgan konstanti liels. Meitenes pagājušajā gadā man ļoti pārsteidz, un šogad ir nedaudz mazāk. Ļoti iespējams, ka viņas ir atraduši kāds cits interesants pasākums, vēl ar ko tieši tagad nodarboties. Tāpēc jau viņš ir Aleks Šupītis ekstrēmais skrējiens. Jā, tāpēc mēs aicinām arī dalībniekus vienmēr lietot ceļsargus, cimdus un tādas lietas, jo nu, ir tiešām iespēja satraumēties. Neredz jau, kur skrien upīti ir uzkulta, apakšā ir apaļi, glumi, akmeņi, dažādām šķautnēm, asi, akmeņi, ūdenskritumi vairāk ar dziļumiem un tiltiņu, nu, ir ekstrēms. Plus vēl Kuldīgas komunālo pakalpojumu vīru pašu domātie un izvietotie šķēršļi, kas arī ir liels pārsteigums brīžiem dalībniekiem un dalībniecēm. Ka bišķi samazina to ātrumu. Jā, tas tā arī bija domāts, lai nav tik liels ātrums, lai būtu mazāk tās traumas, jo tu spiest piebremzēt, izdomāt, kā to šķēršli pievārēt. Jā. TVS kundā. Ko tam mēs to mūlu kambaru jauksim nost? Jā, jauksim nost! Pavar, tev jābūt agresīvam. Emils ir labs puisēns. Jā! Kādu bērnu manas acis nav skatījušas? Bet, protams, ka visgaidītākais vienmēr ir Aleks Šupītis karnevāls. Šogad dzīves kuldīgā tika svinēts 24. reizi, un teju tikpat gadu ir arī abiem Aleks Šupītis atraktīvajiem pasākumiem. Karnevāla izdoma to mūsu dakteris Eglīts ielika pamats savā laikā. Nezinu, vai viņam vienkārši gribējās izrādīties vai negribējās tik ātri skriet kā tie pārējie, bet viņi ar savu darbbiedru bija izveidojuši tādu interesantu kompāniju, ja nemaldos. Kapteins bija ar kaut kādu to palīgu tur, un viņiem bija koferīts līdz, kurā bija pareizais saturs. Un nu, tad pilnīgi stihiski aizgāja, jo to neviens tā speciāli neorganizēja, tas vienkārši tā sākās. Šai reizē skatītāji tūkstošus priecēja četri karnevāla dalībnieki. Neiztrūkstoši Kuldīgas ugunsdzēsēji, kuru izdomu var tikai abrīnot. Šai reizē tērpušies naktskraklos pidžamās vai rītklētās, viņi bija pārtapuši par septiņiem gulētājiem. Un kā jau gulētājiem, nepieciešama arī attiecīga izmēra gulta. Jūs!
super, tā ļoti nomierinoša himna. Sniega bedrē, satirguļamā gulta ir sniega bedrē. Jā, kur ir gultas galva, nevi burbi. Es liekās gultu piečurājus! Vēl par tā pakaļ drusiņ buksēt, bet izsākumā. Aiz, rūpi ierādās ar Rīgam, ar Rīgam ar rūpu. Jūs jau zināt, kā ir patiesībā, lai jau teikt, nezinājot ar kūniķi. Patiesībā jau zināt, kā ir kūniķi. Ar skatītājiem saspēlējās arī tēli no grupas Reigani dziedātās dziesmas Es eju kost. Bet viņš jau kaut kā pieķerās, tad nopietni, kamēr nav tukšs, mierā neliksies. Some words in English? Wow! Un kā viltīgais, ruču pien jau var! Dalībnieki no Ogres un Ķeguma novada bija iejutišies fotogrāfu un Paulīnas tēlā no latviešu komēdijas tās dulās Paulīnas dēļ. Ik pa laikam viņa izspēlēja šovu ar slaveno epizodu, kad Paulīna vēlējās redzēt, kā būs redzams viņas jaunās kleitas kritums, esot zārkā. Uzaicinātais fotogrāfs, domādams, ka fotografē nelaiķi, izteica komplimentu par nelaiķas skaistumu. Skatītāji aktīvi iesaistījās šovā. Pagājušajā pirmo reizi bijām kuldīgas svētkos, ļoti patika un jau sarunājām, ka šogad brauksim vēlreiz, ka piedalīsimies paši, jo mēs to varam, mēs alikšu vīdī. Pievarējām. Teju kolektīvam bija tematiskais vakars. Un tad ienāca doma, visu sameklējām visu un tad... Un tagad pilnkārši pilnveidojām visu to pasākumu, kā būs brīvā dabā. Katrā ziņā tie cilvēki klausi dod tādu, tas dod tādu enerģiju klāt, ka nu, mērkot neatsveru. Jau daudzus gadus Aleks Šupītis karnevāls nav iedomājams bez Agra Zingberga un viņa draugu kompānijas piedalīšanās. Šai reizē viņa izspēlēja epizodus no tautā iemīļotās filmas Emīla nedarba. Tā tu liels Emīlu neizvilks. Nu vai zini, kad man nav naudas, tad es nedrīkst, kad man ir naudas. Arī nedrīkst. Labā kaisa jūs ratiem. Labā kaisa jūs ratiem. Labākais patiesībā radās jau ilgi un sen atpakaļ. Edgars, mums ir kā galvenais teātra režisors, un es domāju, ka Jauska mums arī varētu kaut ko piemetināt. Tas jau mums bija cik gads atpakaļ, kad mēs domājām par šo tēmu? Gadi 4-5 gājām uz šo ideju, bet vienmēr jau pietrūk vismaz viens vai divi personāži, un tad mēs gājām ar citiem personāžiem. Bet tā kā šogad mēs savācāmies visi, lai mēs varētu šo visu uzvest, tad mēs tieši šogad to arī izdarījām. Āmen! Un zobs kā nekrīt ārā, tā nekrīt. Vilbus, skorbus! Kas tev ir aizbāsēs tā vajag? Zobs! Parādi! Zobs konfekte!
Manu naģenīga kaši, un to dara diezgan braši, ceļa līdzens gadā. Apkārtējie skatītāji par interesantāko ar saviem aplausiem atzina Emīla Nedarbu filmas atveidotājs. Pēc karnevāla, kā nerakstīts likums, ir leciens dīķī no tilta. Tradīcijas nelauza ugunsdzēsēja komanda. No tad, kad septiņi gulētā ielē cūri. Mēs aprunāties. Viņa ir superīga. Tad ir apskāvienas. Ir apskāviena, kas notiek. Mēs bišķiņ pamožamies uz... Cik minūtēm Ivar mēs pamožamies, kad ielē cūguni ūdenī? 5 sekundes. Jā, tad jau atkal miedziņš nāk. Un cik ilgi tad senāk jūs, nu, šajā reize gulti jums bija? Jā, nu tas notika nedēļas garumā. Nedēļa mēs viņu būvējām. Nu tā mums ir tradīcija, mēs šķiet jau 20 gadus. Un tā mēs viņu katru gadu arī turpinām. Cerams arī, ka nākošo gadu. Nu tā. Un kādas sajūtas ir ielecot no turienes? Horšas, ļoti horšas. Jo ir diezgan karsts, ir diezgan smagi noiet visu to upes garumu. Un tad pašās beigās atvēsinoties ir ļoti labi. Tagad filmē! Aplaus, aplaus, gulēt Paulīnē, pateļās to vēl. Ieva Benefelda, Alans Peršivits, Matīs Slejas, Skrundas televīzija.